Re, viss ēters ir te! Nest pārticību un attīrīt no visa ļaunā, kas sakrājies gada laikā. To simbolizē maskas un to dažādie tēli. Gaidot Ziemassvētkus Šķaunis ciemā Latvijas Baltkrievijas pierobežā, vietējie cilvēki kopā ar folkloras speciālisti mācījās veidot tradicionālās sejas maskas. Latgalē starp citu došanās ciemos maskās, dziedot un priecājoties kopā ar kaimiņiem, tik dēvēta par čigānos iešanu, ne budēļiem, kā ierasts citur Latvijā. Tā ir liekam klot. Līkam klot, ienūgludinājam. Gluži kā īstā laboratorijā vai ārstniecības kabinetā. Krāslavas noda Šķaunē meistarklasē top tradicionālās sejas maskas. Pasākuma iniciatora ir Dagdas folkloras centra vadītāja un pētniece Inta Viļuma. Pirmo reizi šeit pierobežā viņa pulcē vietējos iedzīvotājus, lai atgādinātu par senajām tradīcijām un jo īpaši mudinātu Ziemassvētkos maskoties. Tepja mani čapuks. Tāds sieņējais vods, nesķie valnas agroks, atķie čapuks. Nezinu, kā jūsu pušī pie mūsim bija čapuki. Te ir krosota uškas vilna, dalekta no prīkšas, roginu papīra. Viss dabieks redzīt, lini, papīrs, voilaks, niko mākslīga nav. Meistarklasē dalībnieces apguva masku izveides pirmo etapu. No gipša līmētsējas formu, tagad līdz metiņiem tā žūs, un tad varēs ar papīru, avīzi un citiem vienkāršiem materiāliem veidot maskai izturību. Pasākuma dalībnieki gan atzīst, ka maskošanās šaipus kļūst arvien retāka. Vairāk kūpā ar folkloras kūpu. A kādreiz gojam čigonu uztaži? Vot mūsu cīmatā, kur mēs dzīvojam. Tā bārna bija. Da, to žagojam ar bārna pēc konfekšu mūsu. Mēs esam mēs latgalīši, mēs te dzīvojam. Mēs ir savas tradīcijas. Kā jūs vērtējat, cik svarīgi ir, ka tāda tradīcija maskošanos tiek saglabota itam apusi? Apmīrinot. Varēšu nodot vaļā bārnam. Pavīčēt. Mēs sami maski dzielīli tā kustārna. Mēs paši maskas veidojām ar novecojušām metodēm. Kā izdomājām, tā arī taisījām. Mācīties nekad nav par vēlu, un ļoti labi, ka ir cilvēks, kas to visu izstāsta un parāda. Tas ir vienkārši super. Prosta super. Maskas simbolizē senču garus un nes labklājību. Tās palīdz arī visu sliktu atstāt vecajā gadā. Turklāt masku grupām Latvijā ir aptuveni 70 dažādi nosaukumi. Piemiņu kā bierniebā mana baba sacīja, A, tas cilvēks, nu, piemēram, a, tas Donats tāds jūcīgs, kā Ziemassvētku kaita. Tā, kas atsies par jūcīgu cilvēku, izarodas, tie ir vasala masku grupa ar tādu nosaukumu. Ar savam darbībam, Saulējas pusī bija laulobnīki, un tī bija pavisam cita masku grupa. Savaido, ka jī sasavilkos, maskas bija nu bārza tošam taisītas. Maska jau ir cīš tāda noslēpumaina, mūsu kultūras sastāvdaļa, ne tikai mūsu, bet arī visa pasaule. Kad saimnieki dēļ atļojīt ustobā, tad goja vidā maskas, jos uzrēdējās kortīgi, dzīdojas, dansinoja sātījus visus. Kad beigos masku grupu pacīnoja, noteikti skaņā pateicības dzīsmi. I pazatēcās saimnieki, mi goja toļokai. Meistarklasē Šķaunē dots nosaukums siedēbas, tā iedzīvinot arī kādreizējo kāzu tradīciju, uzreiz pēc laulībām satikt viesus, gan ielūgtus, gan negaidītus pie cienesta galda. Iecerēts, ka turpmāk gada tumšākajā laikā šāda veida kopā sanākšanas notiks arī citos tuvējās apkārtnes pagastos. Ausmas Frukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālo televīzija.